Tātad šeit ir 10 milimetru rūdītā ķēde un stangas. Tātad, nu, mēģināsim noprovēt to visu. Tā, tā jau aizgāja laikam no stangas kaut kā. Uzmanī, ka pacīm nedabūt. Mm-hmm. Tas ir kas. Tā ir stanga. Ot tā. Mazs gropīt ir. Bet tavs, man liekas, stanga aizies pa pieskaru drīz. Mhm, mhm. Tagad nu vēl ielietāšu. Tur, kur nav. O. Aiziet. Tā. Izsmu kārā. Izsmu kārā. Tāds, kurš ir šitais bija. Jā, jā, jā. Tā. Nu? Jā, jā. Cauri, stangas vairs neņem. Stangas vairs neņem. Nu, skaidrs, tad šeit ir redzams rezultāts būtībā. Vai ne? Tā ir rūdītā? Nu, jā, jā. Tā, mazliet ir. Stangas beigtas. Mhm. Un tas ir